Nākamajā dienā pēc saskaņas zaudējuma Saeimas vēlēšanās Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs savas partijas popularitātes kritumu skaidroja ar Latvijas krievu interešu nodošanu. Viņš kritizēja, ka partija nav nostājusies pret pareizticīgo baznīcas atdalīšanu no Maskavas un krievu valodas lomas samazināšanu publiskajā sfērā. Savukārt Bartaševičs atzinīgus vārdus teica par Alekseja Roslikova partiju stabilitātei, kura vēlētājus spēja uzrunāt īpašu popularitāti gūstot sociālajā tīklā TikTok. Ja pārņemuši saskaņas elektorātu, un jā, izdarījuši to diezgan kvalitatīvi un tā, ka teikt, ar pareizu pieju un sistemiski. Jā. Nu, priekš manis, pirmsim, tie rezultāti ir mudinājums strādāt labāk un varbūt arī ieklausīties vēlētājus labāk. Vislabākais laiks iztaisīt profilu bija pirms 2 gadiem, bet otrais labākais šodien. Tāpēc es pieregistrējos TikTok aplikācijā, lai runātu ar jums. Bartaševičs pēc vēlēšanām sekoja stabilitātei piemēram un sāka aktīvi lietot TikTok. Viņš uzstājas pārmaiņām saskaņā un pieteica kandidatūru partijas vadītāja amatam. Bartaševičs savu vīziju uzrakstīja deklarācijā, kurā ieteikts palielināt pabalstu, samazināt nodokļus, kā arī ievērot neutralitāti ārpolitikā un veidot draudzīgas attiecības ar kaimiņu valstīm, tātad arī ar Krieviju. Latvija ir neitrāla valsts, kurai ir draudzīgas attiecības ar visām valstīm, īpaši ar kaimiņu valstīm. Īpašs uzdevums un izaicinājums ir iegūt drošības garantijas Latvijai no visām kaimiņu valstīm. Latvijas ārlietu ministrijai jāmobilizē diplomātiskie centieni saruna procesa organizēšanai un jāatsakās no karējvīgās retorikas, kas liedz iespēju diplomātiskam manevram. Pretī Bartaševičs saņēma publisku nosodījumu no saskaņas Rīgas nodaļas par tai nepieņemamo neutralitāti Krievijas karā pret Ukrainu. Bartaševičs sociālajos tīklos publicēja atbildi, ka tiekot nomelnots. Vēlāk arī paziņoja, ka boikotēs partijas kongresu kopā Rēzeknes novadu un Ludzes saskaņas nodaļām. Starp Bartaševičs un citiem kandidātiem uz priekšsēdētāju amatu izcēlās pamatīgs konflikts. Būdams mērs un cienējamies politiķis runa ar mums ar TikTok un arī ar kongresu tribīnu. Tas neizskatās man, ka tā ir vēlme palīdzēt partiju attīstīties. Tā ir mēģinājuma partiju pēc būtības iznīcināt. Jaunie vēlētājs partijas līdzpriekšsēdētājs Nils Ušakovs stāsta, kā atbalstīs Bartaševiča izslēgšanu. Par to saskaņas valde plāno lemt pirmdien. Kā rīkosies pats Bartaševičs, šonadēļ noskaidrot neizdevās, jo Rēzeknes mērs žurnālistiem intervijas nesniedza. Domas priekšsēdētājs nesniedz nekādus komentārus par šo jautājumu. Kāpēc? Mums, to, ko viņš jau gribēja pateikt, viņš jau pateica savā Facebook un TikTok kontā. Arī Ludzes un Rēzeknes novada saskaņas nodaļu vadītājs, kurus plānos no partijas izslēgt, atbildes nesniedz. Saskaņas līdzpriekšsēdētāja Regīna Ločmela kongresā vēl teica, ka ar boikotētājiem jāveido dialogs. Taču pēc tam, kad Bartaševičs jaunā video apšaubīja kongresa leģitimitāti, arī viņas nostāja kļuva stingrāka. Runājot par cilvēkiem, kuri parakstīja aicinājumu boikotēt kongresu un turpinā šo destruktīvu darbību, viņu izslēgšana no partijas ir tikai tehnikas jautājums. Bartaševiča boikots gan nebija vienīgais trieciens partijai pirms kongresa. Saskaņu pameta Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš, visi viņa frakcijas deputāti pilsētas domē un arī Daugavpils nodaļa ar aptuveni 100 biedriem. Saskaņā daugavpiliešu aiziešanu gan uztver krietni saprotošāk nekā Bartaševiča darbības, jo šāds solis briedis jau ilgi. Elksniņš stāsta, ka izstāšanās notikusi tieši pirms kongresa tāpēc, ka tad gala lēmumu biedri formāli pieņēma Daugavpils pirma organizācijas kopsēdē. Plānu sadarboties ar Bartaševiču vai citiem politiskajiem spēkiem šobrīd nesot. Elksniņš noliec, ka iemesls atšķelties būtu saistīts ar citādiem viedokļiem par Krievijas karu pret Ukrainu. Mērķis esot koncentrēties tikai uz pilsētas attīstību. Kopsēdā lēmums bija absolūti vienprātīgs, jo ļoti daudziem kolēģiem ir tā vēsturiskā pieredze par Daugavpils pilsētas partiju. Turpināsim darboties valsts politikā, bet tikai un vienīgi reģionālajā līmenī un tikai un vienīgi būdami ieinteresēti pilsētas un reģiona kopējā attīstībā.
Daugavpiliešu gan bija pieteikuši vairāk nekā 100 delegātu saskaņas kongresam, ar ko visticamāk būtu pieticis jebkura kandidāta iecelšanai par valdes priekšsēdētāju. Atsevišķi avoti norāda, ka izraicis uz Daugavpils delegātu atbalstu bija Regīnai Ločmelei, tomēr Elksniņš noliec, ka starp kandidatūrām viņam bijis kāds favorīts. Tā kā pat dienu pirms kongresa nevienam kandidātam skaidra pārsvara nebija, Ločmele, Ušakovs un Rīgas domas deputāts Andris Morozovs vienojās partiju vadīt trietā, lai partija nešķeltos. Man bija grūts lēmums, bet uz to brīdi tas bija vienīgais iespējamais. Un vēlreiz atkārtoju, tas ir krīzes laikā pieņemtais lēmums par krīzes vadību. Un pats galvenais mēs saglabājām partiju. Ne visi biedri gan ir priecīgi par saskaņas izvēlēto ceļu, tajā skaitā par Ušakova atgriešanos partijas vadībā. Viens no partijas redzamākajiem pārstāvjiem bijušais Saeimas deputāts Andrejs Klementjevs uz kongresu nemaz neieradās. Arī viņš interviju atteica, taču telefona sarunā atzina, ka ir labās attiecībās ar Bartaševiču un grib redzēt, kādi būs gan Rēzeknes mēra, gan saskaņas tālākie plāni. Kongresā nebija arī iepriekšējo vēlēšanu ministru prezidenta amata kandidāta Ivara Zariņa. Viņš starp iemesliem gan nemin domstarpības ar partiju un norāda, ka lēms no politikas paiet malā un pievērsties biznesam. No partijas izstāties gan viņš pagaidām negrasās.